Sveiki! Vai jūs esat kādreiz domājuši par to, kāpēc jūsu attiecībās atkārtojās viens un tās pašas problēmas? Un tas notiek cikliski. Ja, kad jūs sastrīdaties, tad jūs ejat cauri kaut kādām sarežģītām emocijām, tad jūs salapstat un atkal, kad brīdi dzīvot mierīgi, līdz jūs saskarties atkal ar to pašu situāciju. Un jūs nekādi nevarat izkļūt no šīm situācijām, no šīs pieredzes. Vai jūs esat attiecībās, kuras jūs neapmierina, un tad jūs aiziet prom no tām attiecībām, un atkal nākamās attiecības ir ļoti līdzīgas iepriekšējām. Un tā jūs atkārtojat vienu, otro, trešo reizi. Un varbūt tad jūs sākat aizdomāties par to, kāpēc tā notiek. Bieži vien cilvēki neaizdomājās, viņi vienkārši maina partnerus cerībā, kā būs kāds īstais, ka beidzot viņi atradīs, un kad šoreiz nepaveicās, un šoreiz nesatik to īsto, bet ja viņi kaut kā pacentīsies, tad kaut kas mainīsies. Taču, diemžēl, jāsaka, ka šādi mēs dzīvē tikai atkārtojam to, kas ir mūsos. Un es gribu uzrunāt tevi, to cilvēku, kurš grib izkļūt no šiem aburtiem lokiem un kurš meklē ceļu ārpus. Tas, ko mēs esam pieredzējuši savā tādā agrīnā pieredzē ar saviem tuviniekiem, tas ir veidojis mūsu pasaules uzskatu. Tā ir mūsu smadzenēs izveidojušies šie neironu savienojumi. Un viņi ir veidojušies atkārtojot šīs pieredzes, ja, vienu reizi, otro reizi, trešo reizi, un tā ir nostiprinājušās mūsu smadzenēs, veidojot šo tādu mūsu pasauli, mūsu smadzenēs. Un tāpēc mēs vienmēr piesaistam tos, kuri atbilst šai mūsu pasaulē. Ja mūsu partneris izvēlās mūsu nervu sistēma, ja, to, kas ir pazīstams, to, ko mēs saprotam, tam kas iederās mūsu šajā pasaules kārtībā, mūsu pasaules kārtībā, pat tad, ja mums tas nepatīk, pat tad, ja tas ir bijis ļoti traumatisks, mēs izvēlamies to, kas ir pazīstams. Un neredzam to, kas ir ārpus šīs pasaules uztveri, jo jā, tas ir veidojis mūs, un tajā mēs jūtamies droši. Taču, lai mums kaut kas mainītos mūsu dzīvē, mums ir jāveido jauni neironu savienojumi. Un tas nav tikai kaut kas, ko mēs varam izlasīt grāmatā, Joe Dispenzas grāmatā. Tā ir jauna pieredze. Un īpaši attiecībās. Mēs nevienmēr varam izveidot šo jaunu pieredzi ar tiem pašiem cilvēkiem, kuri glabā tās pašas traumas vai to pašu pasaules uztveri, jo tad arī viņiem ir jāmainās. Tāpēc mums ir grūti tajās attiecībās, kurās mēs esam, kaut ko mainīt vai saprast, ja, kā tad izvēlēties šo partneri savā dzīvē, lai mēs atkal un atkal neiekļūtu šajās traumējošās attiecībās. Tāpēc tas, ir tāds teiciens, ja, ar ko tu saslim, ar to jāārstējās. Ja tas notiek attiecībās, tad ja mūsu šis pasaules, šī uztver, tas, kā mēs veidojam attiecības, ir veidojies mūsu attiecībās ar mūsu vecākiem, ja ar tiem tuvajiem cilvēkiem, tad mēs to varam izdziedināt arī kopā ar kādu citu cilvēku. Taču ar kādu citu cilvēku, ar kuru rezonējot mūsu nervu sistēmu, mēs varam veidot jaunus savienojumus. Un tāpēc šis ir tas darbiņš, ko cilvēks dara terapijā. Tas ir ilgs darbs, kurā atkārtojās sesija viena pēc otras, kurā cilvēks arvien vairāk sāk uzticēties, sāk atvērties un sāk mainīt šo savu iekšējo emocionālo pasauli, jo tas ir saistīts ar mūsu emocijām, ar mūsu smadzeņu limbisko sistēmu. Jo tieši šī terapeita
nervu sistēma, terapeita, šī terapeita nervu sistēma lauks, ja, tas kā terapeits pats ir transformējis sevi un ko terapeits translē šim klientam, tas ir tas, kas padara šo transformāciju un dziedināšanos tādu patiešām, kas padara vai kas veicina šo dziedināšanos un transformāciju. Tāpēc cilvēki, kuriem ir šī tāds negatīvs attiecību veidošanās scenārijs, kuri piesaista partners, kuri ir emocionāli noslēgti, emocionāli nepieejami, vai kuri piesaista neveselīgus tādus partnerus, viņi ļoti bieži arī ātri no terapijas aiziet, jo viņiem ir bail atvērties, tas viņiem liekas nedroši. Taču jāsaka, ka terapija tieši ir tā vieta, kurā cilvēks var atvērties, jo tā ir droša vieta, kur atvērties un sākt šīs iekšējās pārmaiņas, sākt šo iekšējo darbu, kas ir varbūt tāds neredzams. Ja? Mēs vienkārši strādājam ar mūsu emocijām, veidojot šo piesaisti jauno pasaules uztveri, lai mainītos tā mūsu ārējā pasaule, lai mēs ar savu nervu sistēmu jau piesaistītu citas pieredzes, citus cilvēkus, citas attiecības. Un tas nav ilgs laiks, ja mēs esam veidojuši šo mūsu pasaules uztveri, šos mūsu neironu savienojumus, atkārtojot pieredzes ar mūsu vecākiem, varbūt pat 20, 30, 40 gadus, tad cerībā, ka mēs to varam izdarīt 5 vai 10 sesijās, tā ir utopija, ilūzija, tā ir bērnišķīga domāšana. Jā, tāpēc ir jāsaprot, ka, lai veidoto šī jaunā pieredze, atkarībā no traumu dziļuma vai no dzīves pieredzes, kurā jūs esat dzīvojuši ar šiem paterniem, tas neprasīs tikpat ilgu laiku, protams, bet tie var būt 3 gadi, tie var būt 5 gadi, terapijā, bet jautājums jau nav par šo ilgumu, par ko ļoti bieži baidās cilvēki, varbūt ar tādu nenobriedušu domāšanu, kur visu grib ātri, kā es parasti saku, tas ir tā kā mazs bērniņš, viņš grib ātri, lai man izdziedina, lai viss notiek ātri, bet tad es saku, dabā nekas nenotiek ātri, iestādi koku. Un skaties, cik ātri tas koks izaugs. Un nerad arī šiem nepacietīgajiem klientiem es piedāvāju kaut ko iestādīt. Iesēt sēkliņu un skatīties, kā tā sēkliņa aug. Un tas palīdz noskaņoties ar šo tādu dabas ritmu, dabas ciklu, saprotot, ka ja mēs ar prātu varam būt jau kosmosā, tad mūsu ķermenis un mūsu nervu sistēma iespējams šajā dzīvē kosmosā neaizlidos. Tāpēc ir jāsaprot, ka, lai mainītos mūsu dzīve, mums ir jāveic mūsu tāds iekšējais darbs, un tas ir ietver darbu ar mūsu nervu sistēmu, tas ietver darbu ar mūsu emocijām, ar mūsu limbisko sistēmu, un tas ietver darbu arī ar mūsu neokorteksu, tā ir šī refleksija, spēja domāt. Tātad transformācija un terapija nav tikai kaut kas, kur mēs aizējam, pasēžam un parunājam par kaut kādām savām lietām. Ļoti bieži šī pieredze bez vārdiem, varbūt pat kādai sesijā, ir daudz transformējošāka nekā aiziet kaut ko izstāstīt no prāta. Tāpēc aicinu pieteikties psihoterapijai un noteikti aicinu piedalīties savos praktikumos, kurus es esmu uzbūvējusi pēc šī principa, kurā mēs strādājam ar šo ne tikai prātu, bet arī ar emocijām, veidojot jaunu pieredzi. Un
tiekamies jau drīzumā online praktikumā apzināta pieaugšana, 3 mēneši dziļas transformācijas. Un, ja tev patīk šis video, ieliec laiku, padalies, ierakst komentāru, kā tev atsaucās šī informācija, ar ko es dalījos, un pieraksties, lai tu vari saņemt jau jaunākos video. Paldies, un uz tikšanos!